Mūsu šīs dienas muzikālā stāsta galvenais varonis komponists Zigmārs Liepiņš, pie kura viesojamies Latvijas Nacionālajā operā. Komponista Zigmara Liepiņa vārds komentārus neprasa. 80. Gadu sākumā komponists nokļuva slavas virsotnē ar sevis radītajiem hītiem. Vēl ir laiks, viss kārtībā, ceļojums, dziesma par rozīti un daudzām citām kompozīcijām. Bet mums ir tas prieks un gods satikt dziedātāju Imantu Venzoviču, kurš ir izpildījis daudz komponista dziesmas. Un noteikti ir arī tādas, ar kurām Venzoviču kungs ir gluži vai saudzis. Es tev pateikšu man momentā vējusums. Tas ir vējusums, tā ir mazā ar Aleksandra Čaka tekstu. Un vēl, es pat neuzskaitīšu. Kā komponistu raksturo mūziķi, ar kuriem viņu saista skatuves darbība? Viņš ir strikts, viņš ir ļoti prasīgs. Un viņš ir autoritāte, bet viņam nav īpaši jāceņšās, lai viņš panāktu to, ka viņu uzskata par autoritāti, jo viņš jau nāk ar tādu starojumu. Viņš vakarā bija izdomājis, ka viņš rīt nāk uz mēģinājumu, ka rīt notiks tas, pa etapiem tam, jo tas bija vienkārši pret. Es nezinu, kur viņš šo skolu, no kā viņš to pārņēma. Lietas vienmēr mainās, un katrā ziņā skaidrs ir viens, ka viņam jābūt ir entuziastam, gribošam eksperimentēt un būt ar labām balstdotībām. Vai šobrīd līdztekus atbildīgajiem darbam Latvijas Nacionālajā operā komponistam sanāk arī nodoties komponēšanai? Komponēšana ir tāda lieta, kas tevi nav. Es kaut ko rakstu bez šaubām. Un, kaut vai piemēram to, ka man ir pasūtījums jaungada uguņošanas muzikai, kas skanēs Daugavmalā 1. janvārī. Paralēli darbībai estrādes mūzikā komponists ir radījis mūziku teātri izrādēm, rokopera, lāčplēs, opera Parīzes Diamants katedrāle un No rozes un asinīm. Rokoperai lāčplēs atmodas laikā bija arī politiska nozīme. Tās pirmizrāde notika datumā, kad tika parakstīts Molotova-Ribbentropa pakts. Zigmāra mūzika jau laikam ir viena no tām, kur teju vai katra dziesma ir ar diezgan ievērojumu vai no emocionālo vai kaut kādu intelektuālo slogu, kas ir vai saistīta ar mūsu valsts un tautas vēsturi vai citām vērtībām, kas mums visiem ir svētas un neaizskarams. Ticamākais, ka tagad operā tomēr pēc ilgāk laika atjaunos vienu manu operu. Tur aiz Rozi. Tas ir laikam pašlaik ir tas galvenais, pie kā es strādāju, jo viņai tiek rakstīta otrā redakcija, kas ir jaunizstrādāts variants un ar savādāk bišķiņ dramaturģiju, savādākam veigām un jaunu instrumentāciju. Tā kā ir, nav tā, ka gluži tikai te sēžu un administrēju. Komponists ir sarakstījis mūziku arī mums tik mīļajām multfilmām Nes un Nesija, Pasaciņa. Es viņam novēlu veiksmi kā vīram, kā vectēvam, ja, šo te veiksmi. Ar to veselību jau mums ir tā kā tas priešs galotnē. Ja. Viņš tur sēž tamborē un domā, ko mēs te tagad mūdam pie šī ezera galdiņa. Ja. Bet es gribētu Zigim novēlēt turies vecīti. Turies nopietni. Un tas man darīs prieku un gandarījumu.